viens, ko runā gan kurators Čiperfilds, kolēģis Čiperfilds, gan arī ļoti daudz paviljonu un ļoti daudz arhitektu un izstādes. Tas, ka atbildība, arhitekta profesijas atbildība pret savu klientu ir ārkārtīgi svarīga. Un to, tas, ko Čiperfilds saka, viņš saka, mums ir jāpiegādā tāds produkts, kas ir reasonable, kas ir lietojams, atbilstošs laikam, vietai, cilvēkiem. Un tas nozīmē, ka mums ir jāmēģina saprast tie cilvēki, ko viņi grib. Otra tendence, ko var pamanīt, ir, ka cilvēki ir pateikuši, ka mēs vairs nevaram mānīt viens otru. Mums ir jāsaka atklāt viss, ko mēs redzam, vienam otram. Un to mēs redzam daudzos paviljonos. Kanādieši, piemēram, saka, mēs saprotam, ka migrācija ir nenormāls parādības šodien. Bet mēs apzināmies, ka tāda ir, mēs par to neslēpjamies, mēs meklēsim atbildi uz to. Dāņi saka, mēs saprotam, ka Grenlandē ir problēmas. Grenlandē ir liels problēmas, ko mēs pārvaldām. Mēs par to neslēpjamies. Mēs saprotam, ka tie aizbergi gāžās lejā. Mēs saprotam, ka jaunie cilvēki iet prom. Respektīvi, socioloģija un pasaules izpratne tādā lielākā mērogā. Protams, ka viņi runā par ilgtspējību. Visi runā par ilgtspējību dažādos veidos. Igauņi, starp citu, uzdod jautājumu, ko mēs darīsim vecajā mājā. Cik ilgi viņš dzīvos? Jā, cik ilgi viņš dzīvos. Tādu pašu jautājumu uzdod vācieši, vai ne? Kā mēs reciklējam vai pārveidojam vai restartējam mājas. Viņi saka, mēs saprotam, ka mājas ir jāmaina, tāpēc, ka viņas tādas, kā viņas bija pirms 20 gadiem, vairs nevar dzīvot. Mums kaut kas ļoti vienkārši jāizdomā, vai ne? Čiperfilds jau patiesībā mums ir iedevis to kopīgo pamatu, nosaucot visu šo te vienāles padarīšanu, kopīgs pamats. Līdz ar to pilnīgi noteikti ir šī kopīgā tēma, bet tas pamats jau ietver visus tos līmeņus, ko Andris teica. Un mēs varbūt zīmīgi stāvam šeit pie Ziemeļvalstu paviljonu. Ziemeļnieki vienmēr ir demonstrējuši to taupīgumu, rūpīgu attieksmi pret materiālu, pret kontekstu, kā tas viss ir dabu kopā. Un man liekas, ka šobrīd pasauli no tiem starkitektiem, no formas, no izpausmes, jau stāsta par arhitektūru, kas vienmēr un neglābjami būs klāt visām mākslas bienālēm un izpausmēm, ir atgriezties pie ļoti praktiskas, pragmātiskas arhitektūras, pie godīgas attieksmes pret savu klientu, pret godīgas, taupīgas arhitekta attieksmes pret savu darbu. Tā ir sociālā un profesionāla atbildība, par ko mēs tik daudz esam runājuši. Beidzot pie tā krīzes iespaidā, iespējams, mēs esam nonākuši, un patiesībā tas ir ļoti labs pavērsiens. Arī, Andrija, mēs skatāmies mūsu valstī, manuprāt, ka pilsētā jāsāk atbildīgi domāt par savām vīzijām, par pārspīlēto attīstības plānu Rīgai, tas ir jārevidē. Tā krīze mūs tā kā nolika pie vietas un parādīja, ka patiesībā jūs bijāt aizskrējuši ne tajā virzienā, domāšanā, attieksmē pret arhitektūru, pret profesionālo darbu. Viss. Dievs saliek savās vietās un arhitektūrā Dievs ir detaļās, tajos smalkajās lietās. Venecijas arhitektūras bienālē. Jā, šeit pirmā gravīra ir no Mihaila Eizenšteina projektētās mājas Brīvības ielā 99. Uz otras plaknes tā ir no Ežena Laubas projektētās mājas Brīvības ielā 62. Šis te puķainais portāls. Cik diezgan vienkārši, bet tai pašā laikā tehniski sarežģīti, kā tiek izpluterētas plēves un virs... Tiek izplaterētas plēves, izņemtas ārā tās līnijas, uzlīmētas virsū uz plaknes, tērauda un ar smilšu trūku tiek iets pāri. Un tādā pašā veidā mēs šo te plakni taisījām, ka tas nav nekādi uzlīmējumi, bet tad mēs vēlējamies... Iedrevēts ar smilšu trūku. Tiešām patiesāt kaut kādu, nevis kaut kādas plasmas vai kaut ko izlietot ekspozīcijā, bet mums sanāca tīri materiāli kā tērauds. Nu jā, tas, ko mēs vēlētos, ir, lai cilvēki nopirot, ka šī te ir iela un kā šie te elementi spoguļojas, jo pret šīm viesnīcas durvīm mums ir nolikts šīs durvis, tā ka viņš nospoguļojās. Apauga Rīgas gravīra un vienā plaknē mēs iegūstam šo common ground kopēju pamatu.
Un tad mēs vēlamies, lai visi cilvēki to papētītu, papētītu, iet tālāk un gribētu ieiet dziļāk šajā Rīgā. Un tad viņi ieiet šajā portālā, nostājās un saprot, ka viņiem apkārt nekas nav, tikai viņš pats nekādas citas detaļas. Un šai vidū mēs arī tā kā sakam tā iekšējās brīvības meklējuma tas portāls, ka visa arhitektūra detaļas, dizaini ir ļoti forši, bet lai tas cilvēks paliek tas centrālais arhitektūrā, lai kas notiktu, kāda būtu arhitektūra. Un tad izējām mēs cauri no ielas, mēs tā caur portālu izējām Brīvības ielas iekšpakalmā. Un tas, ko mēs atklājam, ir tā dainiņa, kad cilvēki atpūšās, sēž mierīgi no šīm lielajām turistu plūsmām. Uz pastaisītiem soliņiem. Un mēs redzam ļoti rupju, bet patiesu koku, kas ir tieši nozīmē paņemts no Brīvības ielas iekšpagalmiem, kur tiek jauktas nost vecās koku mājas. Un mēs viņus esam šeit izlikuši dažādu veidu kolāžās, lai mēģinātu to sajūtu atgūt. Un... Mums ļoti patika šis laukums tieši ar to, ka viņš ļauj radīt to gaisotni, kas varbūt ir raksturīgi Rīgai, ka aizejot aiz bulvāriem, tur ir tādi zaļi dārziņi un ir koku mājas vecās saglabājušās, un tur ir tādas mierpilnas vietiņas, kur cilvēks var apsēsties un atpūsties. Un lielākais prieks ir par to, ka arī šeit Venēcijā cilvēki uztver to dūmu. Es vakar sēdēju 2 stundas šeit nosēdās maliņā un skatījos, kas notiek. Tiešām cilvēki nāk un apsēž sēnā uz soliņa pretī dārzam. Ilgi neiet projām. Un ļoti interesants tas arī bija, kad stāv itāļu meitnīca otrā pusē pie spoguļa. Un mūsu kuratoris Venēcijā Andris Brinkmans, viņš saka, zin, ko viņi dara? Viņa stāsta spogulīt, saka man tā itāliski pret mūsu ekspozīciju. Un tā ir ļoti, ļoti interesants sajūta, ka mums te apsēžās arābu cilvēku uz soliņu kopā ar aziātu cilvēkiem. Tad vēl eiropieši apsēž, viss sēž, mums ir Brīvības ielas iekšpagalmā. Tā ir tā ļoti laba sajūta, ka mēs veidojam šo kopējo pamatu uz soliņu Brīvības ielas. Šis ir dzeramais ūdens no Alpu avota, tā ka var teikt, ka mums Rīgas ielā pienāk arī Alpu avots. Tas ir tā interesanti, kad Alpos tek kaut kāds trauc, viņš paiet zem zemes un viņš iznāk Venēcijā ārā. Tā kā šis ir pilnīgi dzerams ūdens. Un te cilvēki ļoti karstās dienās stāv 10-15 cilvēku rinda. Un vienkārši stāv un skatās ekspozīciju, un tad viņi var padzēties, pasēdēt, atpūsties pie mums. Un mēs tā diezgan ētiski gribam palīdzēt tam cilvēkam mūsu ekspozīciju. Ne tikai viņš stāv un skatās un nogurst no tā, bet pie mums viņš stāv, skatās un atpūšās. Ir ārkārtīgi iedvesmojoši runāt ar arhitektiem un māksliniekiem no visas pasaules, kas un stāstīt viņiem par ideju, pie kuras mēs esam strādājuši vairāk kā pusgadu. Un iespēja satikt pasaules top arhitekts un māksliniekus šeit Venēcijā, jo bieži tādas iespējas nav. Es nezinu, vai cilvēki ir ļoti pieklājīgi, vai arī viņiem tiešām ļoti patīk. Katram arhitektam, ka viņš kaut ko uzrastē, tad viņam ir pirmā iespēja, kad viņa mūža lielākais piedzīvojums, ka viņš nonāk tajā projektā, ko viņš ir rastējis. Un, lai arī cik projekts tas būtu iepriekš rastējis, es nevienā neesmu bijis. Un šis ir pirmais projekts, kuras es uzrastēju, un es un pats tagad atnāku un staigāju pa viņu. Tā kā, man beidzot ir tas, laikam, arhitekta, es nezinu, tāda iesveitība notikusi. Pirmais tāds lielais, grandiozais pasākums, kad es pats redzu to, ko es esmu uzrastējis. Piedzīvojums vēl man nav tāds īsti bijis, jo es esmu šeit ļoti īsu laiku. Bet man ir bijis pārdzīvojums viens milzīgs, kad mēs uzstādījām ekspozīciju un tieši tajā brīdī, kad mēs tā kā atklājām viņu pašu priekš sevis, mēs noplēsām nost visas plēves un pirmo reizi ieraudzījām, kā tas viss izskatās kopā. Tas viss metāls spīdīgais un mūsu ideja vai bija izdevusies un viņa bija izdevusies un viss bija lieliski un tas bija ļoti laimīgs brīdis, tā kā apliecība pašam priekš sevis, ka mēs izdarījām to darbu un mēs izdarījām viņu labi. Mēs visi ļoti, ļoti ilgi strādājām pie tā un vajadzēja mainīt daudzas idejas. Un tad beigās jau likās, ka, ja mēs uztaisīsim jebko, tad tas jau būs labi. Bet man ir prieks skatīties, ka cilvēkiem patīk. Un ir izdevies tādā ziņā, ka tas tiešām darbojās. Jo, ja man būtu jāpaskaidro, kas ir tas kopīgais pamats šā ekspozīcijai ar visu to Biennāles tēmu, tad es teiktu cilvēks. Jo nu, viss, ko rada, arhitekti, tas ir domāts cilvēkam, un šī ekspozīcija, manuprāt, lieliski darbojās, jo viņi jau ir apdzīvot. Es domāju, ka mēs visu esam izdarījuši nu, pēc labākā iespējamā veida. Un, nu, es tiešām
arī pat šodien nav, nu, vakar mēs beidzām uzstādīt, un tad man bija tā sajūta, ka es varēju visiem teikt, es esmu lepna. Nu, jo man ir bijuši gadījumi, kad es saku, nu, kad, nu, ka es esmu laimīga, bet šajā gadījumā es varu godīgi pateikt, es esmu lepna. Un tas ir, nu, atkal kaut kas cits, jo es esmu lepna, tas ir vairāk par to, ka mums ir izdevies 3 mēnešos un 2 nedēļās, kopš brīža, kad ar mums noslēdz līgumu. Ar izejas pozīciju vietas nav un ir 28 tūkstoši, nu, ka mums ir izdevies realizēt šo it kā pilnīgi utopisko ideju. Nu, tas ir bijis milzīgs darbs un faktiski jā, man pašai ir sajūta, ka mēs esam vairākus gadus pēc tā strādājuši, bet tie ir bijuši 3 mēneši. Man šķiet, ka viņi tā kā trāpīja un man ir prieks, protams, pa jauniem arhitektiem, viņi spēja samērā lakoniskā formā īsā laikā uzbūrt tādu Rīgas tēlu. Niansēs tur var vienmēr teikt, varēja tā un labāk, bet mēs jau var mācamies un ejam no soli uz soli, bet izvēle pilsētgalpā ļoti laba. Realizācija tehniski perfekta un doma skaidra. Es domāju, ka laba lieta, ka mēs esam tajā pašā tēmā. Tajā kopīgās pamatnes meklēšanā mēs esam tajā tēmā neapšaubāmi. Dziļāk, seklāk tas cits jautājums, bet mēs esam tajā tēmā. Mēs esam tēmā par to, ka nav viennozīmīgi skaidrs, kas ir arhitektūra. Ka viņai ir varbūt pat 2 vai 10 vai 100, kā es teicu, puses šodien. Ja? Urbānistika, socioloģija, pagalma puse, parādes puse, nabadzīgā, bagātā, viss. Mēs esam tur tajā iekšā, otrs, man liekas, ir labi, ka mēs esam pilsētā. Mēs esam pilsētas videi, trāpījuši ar to paviljonu, ar to mazo ekspozīciju, un tas cilvēkiem būs, viņam būs viegli pieejams. Tas arī ir šīs te tēmas izpausmā, ne? Ka viņš ir dzīvs, atvērts, sociāls, kopīgs. Ne, un tās ir labas lietas, man liekas, tur viss kārtībā. Es domāju, ka ekspozīcija noteikti ieintriģē, jo ir ļoti daudz cilvēku, kuri nepaiet vienaldzīgi garām, kuras šī ekspozīcija piesaista un kuri vai nu iziet cauri arkai un tajā brīdī sāk smaidīt un acīm redzot ir kaut kas viņos noticis. Ir cilvēki, kas pasēž uz soliņiem mūsu improvizētajā Brīvības ielas pagalmiņā. Ir cilvēki, kas spoguļojās kā dažādas paaudzes un dažādi cilvēki ļoti dažādi reaģējuši ekspozīciju. Es domāju, līdz ar to arī tas mērķis ir sasniegts. Līdz ar to viņi pamana to Rīgas ielu Venēcijā, pamana Latviju caur Rīgu. Tas ir, es domāju, pats galvenais, kas ir panākts, un tas tiešām notiek. Man gandarījums ir par to, ka objekts labi izskatās, un cilvēki viņu apdzīvo. Un tieši tā, ka uztver to tīri emocionāli, tad cilvēki, kuri nav atbraukuši uz vienādu, bet vienkārši šeit ir turisti vai vietējie, ka viņi tīri emocionāli uztver to domu. Un lieto mūsu soliņus un skatās mūsu spogulī. Nu jā, nu tiešām tas, ka viņš strādā, kad pusgadu tas tiek pavadīts process, studijā sēž, kasē, skicē, mēģina izbīdīt lietas, tur līgumi jāslēdz. Un tad, kad beigās esat objektu, noliks arī tās, nu ko viņš tur stāvēs, tā arī nostāvēs tos 3 mēnešus. Nu ne, jo mēs braucām šeit pēc kaut kādām zelta lauvām, mēs gribējām braucāt parādīt Rīgu, un lai viņi dabūtu Rīgas sajūtu, jo Rīgā tā sajūta ir ļoti laba. Bet nu, tisās, ka tie cilvēki tiešām sēž, skatās, pārdomā, palas grāmatiņu, padzerās ūdeni. Ļoti man ir prieks par to arī, ka ekspozīcija ir sanākusi tāda ar pozitīvu vēstījumu, ka mēs nevis runājam par kaut kādām mūsu problēmām vai krīzēm, bet ka par to, cik mūsu pilsēta ir skaista un arī, ka mēs varam ienākt Venēcijas laukumā un viņu pat savā veidā labiekārtot, vēl kaut ko dot papildus šeit arī tai vietai, kur mēs esam ienākuši.